Pagaidi, es neņemšu tev līdzi. Tu visu laiku kaut ko nedomāji. Es būšu pēc 5, pēc 10 minūtēm es būšu klāt. Tev uzvarīšu. Daudz, ko tu gribi. Pēc 10 minūtēm sazvanīsim. Pēc 10 minūtēm sazvanīsim. Tur noteikti jāiet pie komunikācijas daļas, visticamāk, to otro stāvu. Jā, no otras puses tagad darīt grāmatu. Daļa, viņi jums noteikti varēs pastāstīt, kā to labāk izdarīt. Nu jā, bet tur neviena nav šobrīd. Tur nav zīmīta kāda? Nē. Telefons tā nav kāds viņa? Nu, mobīlais man nav. Šeit interesi jau viņai turpistīšos. Paldies, palīdzību. Tāds darbs. Ko tu meklēsi parasto? Lāsma, jo nav telefons tev. Mobīlais? Jā. Nē. Kaut kur bija. Vai neko atrast nevar, tā ir. Tur jau nebūs mobīlais. Man liekas, ka bija. Bet es visai zināju, ka ko šitie korpusi ir? Nu jā, tā kā mums ir komunikācija daļa, kas atbild par to tieši un arī kas presē, nu visu informāciju izplata un tas ir jā, tā blakus kabinetā. Mēs vienkārši nezinām, kur ir izgājuši cilvēki, bet no vispār viņiem uz vietas būtu jābūt. Tad īstenībā viņi atgriezīsies, vai ne? Viņi atgriezīsies, jā, tikai mēs nezinām. Ir 261. 261. Pagaidu.
6, 1. 5, 2, 9. 8, 1. Varbūt tad jūs arī paši varat uzvanīt? Jā. Kā tur bija? 2, 6, 1? 2, 6, 1, 5. Es izdarīšu. Es izdarīšu. Es atsesu jau. Viņam kāds pasaukt. 5, 2, 9, 8, 1. Lāsma sīle, viņa ir komunikācija daļas vadītājas. Labdien! Šeit jūs traucēt itrietumu no Latviešu biedrības. Mēs te atnācām iesvētīt prezidenta ārstniecības vietu. Un gaidām pie jūsu kabineta, bet varbūt mums kaut kur citur vajadzētu aiziet. Vai pagaidīt jūs? Labi, paldies. Pateicos. Jā, viņa teica, viņa atbrīvosies līdz. Vēl paldies mums par atsācību. Labi, jā. Es labi.